Nereizi vien dažādos medijos viens un tas pats vēstures fakts ir atspoguļots diametrāli pretēji sagrozot informāciju. Lai pievērstu uzmanību šai problēmai un rosinātu cilvēkiem pašiem izvērtēt saņemto informāciju, Latvijas okupācijas muzejs un sociālās atmiņas pētniecības centrs visā Latvijā rīko seminārus un par vienu no tiem Skrundas televīzija. Nacionālās pretošanās kustības muzejā Kuldīgas novada Rendas pagastā esošā muzeja ekspozīcija stāsta par periodu Latvijas tautas vēsturē, kad bija zaudēta valsts brīvība. Tautas drosmīgākā daļa iesaistījās cīņā par Latvijas valsts neatkarības atjaunošanu. Centrālā uzmanība ekspozīcijā veltīta Nacionālo partizānu karam, kas risinājās no 1944. Līdz 1956. Gadam. Šī ir viena no vēstures lapas pusēm, kas dažādos laikos un medijos, īpaši krievalodīgajos, publiski atspoguļoti dažādi. Arī sagrozot vēsturiskos faktus, lai veicinātu iedzīvotāju modrību sekot līdz informācijas patiesumam, Latvijas okupācijas muzejas Rendā rīkoja semināru fakti un maldināšana Latvijas vēstures atspoguļojums medijos. Šiem semināriem, šiem diskusijām likt cilvēkiem būt atvērtākiem, vairāk domājošiem, meklēt atbildes, ja nenoticēt tikai kaut kādai sniegtai informācijai, tikai tāpēc, ka to sniedz it kā kaut kāds uzticams, es nezinu, kanāls. Tiek radīt iespējas, ka mēs paši neesam spējīgi par sevi pastāvēt, un tā nekad nav bijis. Vienmēr kāds par mums rūpējies, kāds ir mūsos investējis. Lai kliedētu nekvalitatīvo informāciju par Latvijas vēstures atpoguļošanu medijos, uz semināru aicināti žurnālisti, skolotāji, vēsturnieki, vēstures entuziasti, kur iegūtās zināšanas būtu gatavi nodot tālākai sabiedrībai. Šī bija iespēja iemācīties, kā informāciju nodot skolēniem un arī krievalodīgo mediju skatītājiem, kas lielākoties ir šo mediju nepatiesās un nekvalitatīvās ziņas pakļauta auditorija, atzina semināru dalībnieki. Vairāk jāstrādā šeit uz vietas ar šo, nevis jālaužās kaut kur krievu medijos ārpusē pierādīt to savu patiesību, bet jāstrādā šeit dzīvojošiem cilvēkiem. Latvijas okupācijas muzejs un sociālās atmiņas pētniecības centrs šādu seminārus rīko, lai veidotu plašākas sabiedrības priekšstatu par Latvijas vēsturi, kliedētu mītus, dezinformāciju un pievērstu uzmanību reģioniem. Seminārī jau aizvadīti Jelgavā un Valmierā, plānots, ka tas norisināsies arī kādā no Latgales pilsētām. Baiba Podniecība, Peršavicu, Skrundas televīzija.